Jā, sveiks Jāni vēlreiz un sveiks skatītāji. Nu, šobrīd ir tā, ka jā, arī šeit riteņbraucēji un gājēji satiksmi ir tagad tā kā vairāk ierobežot un policija lūdz visus turēties tālāk no žoga. Un pirms kāda laika ļoti, ļoti intensīvi varēja dzirdēt tādus klaudzienus, kas rodas no kalšanas darbiem tā ļoti, ļoti spēcīgi tie skanēja, un mums vien brīdi jau likās, ka tūlīt jau varbūt tas arī notiks, bet, nu, kā mēs redzam, tad obelisks joprojām vēl ir savā vietā, un te cilvēki dalās ar savām atmiņām par to, kā, ar ko saistās šis piemineklis, un daži, piemēram, atceras, ka viņiem vai viņu vecākiem bija agrāk padomu laikos gribi vai negribi, no viņu algas jāziedo kaut kāda daļa, laikam viens rublis tai laikā šī pieminekļa būvēšanai. Bet bija cilvēki, kuri tolaik, kad piemineklis tapa 85. Gadā, nebija arī pat vēl dzimuši. Viņiem ir pilnīgi cits priekšstats par to un atmiņas. Un šobrīd ar mani kopā ir mūziķis Ralfs Eilands. Sveiks! Sveiki! Ar ko saistās šis pieminekļs? Man pirmā plānā vienmēr tie ir asociācijas ziņā bija milzīgs burziņš, milzīgs pasākums, svinēšana ar ēdieniem un dzērieniem un citas svešas ideoloģijas, tā teikt, slavināšana. Tā zieda nolikšana, tā palika vienmēr otrajā plānā. Kā tas ar gadiem attīstījās un tas priekšstats un vispār šī sajūta par šo pieminekli? Nu, es esmu viens no tiem cilvēkiem, kurš arī organizēja gājienu par atbrīvošanos no šiem pieminekļiem, gan fiziskā veidā, gan mūsu galvās un sirdīs. Un tā kā es jau piedzimu brīvā Latvijā, man bija varbūt vairāk, varbūt tāds, nu jau sākt galu nesaprotams, kādēļ mums kaut kas tāds atrodas. Ir nācies runāt arī ar ģimenes locekļiem, kā viņi to ir uztvāruši? No, mana ģimene vienmēr ir bijis par to, ka viņam tur nav jāatrodās. Jā. Tas lūzuma punkts un tas, kāpēc negribēja vairs cilvēki, latviešu cilvēki, vispār redzēt vairs šo monstru šeit Pārdaugavā. Protams, lūzuma punkts bija Krievijas uzbrukums Ukrainai un karš, un toreiz arī jūsu rīkotais koncerts. Jā, jā. Nu, es domāju, ka vienkārši mēs tolerējām kā demokrātiskā valstī tolerējām tik daudz citādi domājošos. Mēs pat sarunājoties zils pārslēdzāmies uz krievu valodu. Un viss, ko mēs palūdzām šogad, bija lūdzu nevajag. Nenāciet, nu, nesviniet, nu, ir karš. Un es domāju, ka šie cilvēki, kuri nāca un atzīmēja milzīgu ballīti un kamerās teica, ka mēs uzvarēsim Ukrainu, lai arī Latvija ar Ukrainu necīnās. Nu, tas ir skaidrs uzreiz, ka tiek runāts par Krieviju, ka tiek arī draudēts, ka mēs būsim pārāki. Nu, tas bija tas lūzuma punkts, kad mēs pateicām pietiek. Ir cilvēkiem, kur dzīvo Latvijā, jāapzinās, kādā valstī viņi dzīvo. Ja tu dzīvo demokrātijā, tad ir diezgan dīvaini, ka tu bļausties par to, cik Ziemeļkoreja ir forša un ka Ziemeļkoreja tu līdz atbrauks un visus iznīcinās. Un to es domāju par jebkādiem cilvēkiem. Latvijā dzīvo ne tikai latvieši. Nu, ja tu dzīvo demokrātiskā brīvā valstī, tad nu, pieņem tās noteikumus. Nevis alksta pēc kaut kāda cita gadsimta ciešanām, sāpēm, kuras tiek šobrīd izspēlēts arī pret Ukrainu. Esot iekšā visā šajā Ukrainas atbalstā, gan emocionālajā, gan arī tagad mēs zinām, ka tīri materiālajā vācot naudu Bairaktarā ar dronām, kā veicās šis darbs? Pamazītēm veicās. Vakardien tieši Ukrainas neatkarības dienā viesojāmies ar Rūtu Dimantu no Ziedot LV pie Ukrainas vēstniecībā. Iefilmējām vēl vienu aicinājumu cilvēku ziedot. Un, manuprāt, ka tas nav īsti naudības jautājums. Es nevēlos samelot nekādās statistikās, lai kāds statistiķis nesaka, ka es nepareiz runāju televīzijā, bet, cik man zināms, Latvijā pietiekam daudz iedzīvotāju, kur pelna tik ļoti, ka 10 eiro noziedošana viņiem neko lielu dzīvē nemainītu. Un, ja visi šie cilvēki noziedotu tagad 10 eiro, tad mums būtu jau Bairaktars.
kur mēs uzdāvināt Ukrainai. Tā kā es aicinu cilvēku ziedot, es arī to daru, un tie, kuri stāsta, ka ir arī citas lietas, kur vajag palīdzēt, jā, piekrītu. Visur, kur mēs vien varam palīdzēt, kādam arī es piedalos vairākās labdarības akcijās, ziedoju gan bērniem, ģimenēm, viskaut kam, tas ir tikai apsveicami, ka cilvēki viens otru atbalsta. Kāds ir pašam plāns šodien palikt šeit līdz galam un sagaidīt šo brīdi? Es gaidīšu līdz pēdējam, kamēr es varu, jo es vēlos to redzēt dzīvajā, bet iespējams man tas nesanāks, jo man ir jādodās, man ir viens pasākums jāvad uz to mēģinājumu, un pēc tam vakarā ar Ukrainas grupu Daha Braha man ir tas gods būt viesa statusā, kad viņi uzstāsies Mežaparka lielajā aizstrādē, tad man jādodas vēl uz to mēģinājumu pēc tam. Redzēs vai es redzēšu, jā. Skaidrs, paldies. Nu, mēs turpināsim palikt šeit, vērot to, kas notiks. Šeit arī turpina to darīt diezgan daudzi vietējie rīdzinieki, arī vietējie iedzīvotāji, kas šeit dzīvo tuvējā apkārtnē. Un, nu, tie varbūt tagad ir kādi daži desmit cilvēku šeit. Kolēģi?